Nu, pasties, kāds interesants vāģis. Tātad automobilis ar Latvijas numuriem, bet stūri ir, tā teikt, nepareizajā pusē. Un jā, viss var jau vālēt, tātad legāli. Un lai vālāt legāli, skaties, kas te ir. Redzi, kamera šitenī pusē jābūt. Domāju, ka neko daudz nemaksā. Tad spogulis šiten, kas atspīd pie to spoguli. Davai iekāpjam iekšā, apskatamies, kā tad tie spoguļi tur funkcionē. Tā, tāds interesants vāģis, ja? Kāpjam iekšā. Tad iekāpjot iekšā, es īsti nesaprotu, ko šitais spogulis, kur viņš tur ko atspīd, bet gan jau, kad varbūt uz tehniskās brīdi vai uz reģistrācijas brīdi vai kaut kā tā, tur tos spoguļus kaut kā saregulē, kā vajag, un tad gan jau, ka viss ir okei. Okay. Jo dotajā brīdī, es teikšu pilnīgi godīgi, tenī spogulī grozies kā gribi, var redzēt tikai griestus. Tā kā es gribēju saprast, nu paties vairāk uz priekšu paliecos, ko tu man tas rāda. Kaut ko priekšā, tas spogulis rāda kaut ko priekšā, tas. Ā, skaidrs, tu te ieskaties tenī spogulī un redzi kaut ko tur, ko redzētu, sēžot šeit. Saproti? Aha, tad, jā. Sanāk, nu, ko tad es tur redzu priekšā? Tās mašīnas šito pusi. Aha, nu tas ir, jā, tu paskaties uz turieni un jūties tā, it kā sēdētu, nu, tā teikt, pareizās puses šofera vietā. Priekš tam ir tie divi spoguļi. Tad tev vajadzīga kamera tur, divi spoguļi. Šeit ir monitors, kurš visticamākais rāda, paga, viņš rāda to pašu, ko tā kamera rāda, es nesaprotu. Tad tie spoguļi vienkārši sadublē. Tie spoguļi, acīm redzot, visticamākais, ka laikam sanāk, kad īsti nav. Ā, to cilvēks ir vienkārši pielicis, acīm redzot, pats, lai viņam nebūtu viss šitais te jādarbina. Jo, ja tur stāv kamera, kura skatās arī uz priekšu un rāda to, kas atrodas priekšā, pagaidi, te varbūt var kaut kā apstīties. Nu, tā tad ieslēdz aizdedzi, aktivizējās monitors, un jā, šīnī monitorā tā tad rāda to, ko redzētu, nu, tā kamera, tur tā baltā kamera stūrī, nu, rāda vienkārši to priekšējo mašīnu, sanāk monitorā, jā, ja tā paskatās. Un, jā, principā, nu, tie spoguļi, nezinu priekš kam, viņi faktiski arī dublē to pašu, ko redzētu šis te, tā teikt, vadītājs tanī pusē. Bet jā, tā sēdi un vienkārši šitā nepareizajā pusē. Jocīgi, kloķīca šito roku jāslēgā, ja? Būņi, kā sajūgs bremzes, taču pareizajā pusē. Nu jā, sajūgs bremzes. Nu tā, es varētu teikt, ka es īsti nesaprotu, ko tad te nevar redzēt no šeienas. Kāpēc tādas prasības, ka te ir nepieciešams tā kamera vai kaut kas tāds, jo šeit man liekas, es tāpatās, ko tad blakus sēdētāji sanāk kaut ko baigi neredz. Ā, apdzīšana, jā, lai aizbrauktu garām apdzenot, ir vajadzīga šī kamera, un tad tie spoguļi arī, acīm redzot, ir tieši tā paša iemesla pēc salikti, kas dublē kameru kaut kādā veidā, lai, jā, lai varētu tikt garām priekšā braucošajiem apdzenot. Nu, skaidrs, nu, šādas te darbības nav sarežģītas, un ņemot vērā to, ka Anglijās visādās tā, nu, kaut kāds, es nezinu, normāls, Lexus, kā manējais, maksās tieši divreiz lētāk, vai kaut kāds bembis tur, es nezinu, F01, kad 4-5 tūkstoši tur maksā, es, protams, nezinu, kādā viņa tur stāvoklī, bet, nu, cenas tādas tur ir, jā. Nu, loģiski, kad arī fāras droši, ka ir samainīts, es tā domāju, pret kaut kādām pareizajām mūsu, nu, tā, pastamies, varbūt vēl kaut kādas kameras tur ir. Nu, te paskatamies. Ne, te es nekā vairāk neredzu, te nekādu kameru vairāk nav, un tas arī faktiski ir viss. Pag no aizmuguras aiziesim pastīties. Nu, no aizmuguras skatoties, es arī te nekādas kameras šinī stūrī īsti neredzu. Nu jā, ko te jau spogulis ar šitanī pusē, kurš tev visu te arī rāda aizmugurē būtībā. Tad sanāk tikai tāda nieka kamera jāpieliek, posties, co u ka? Gregory Garage no UK! Un aizmugurējās fāras droši, ka nav jāmaina, jo viņas, kas tad atšķirās? Ā, papildus miglas lukturs varētu, ja viņš ir viens,
būt otrā pusē. Ot, pa tām fārām es nezinu, es pieļauju domu, ka tomēr, ka viņas varbūt arī nav jāmaina. Tā kā, nu, principā, lūdzu, UK mašīnu Latvijā, un reāli pilnīgi izskatās pavisam vienkārši darbība. Vienkārši ieliec monitoriņu un reģistrē Latvijas numuru, jā. Tā kā, o, pa pirmo zarti, davai, pišķili juhu!